Labdien! Labdien! Paldies par tavu stāstu. Tavu stāsta nosaukums bija jautājums, ko mēs esam aizmirsuši. Mm-hmm. Bet ja tev tā nu, divos, trīs teikumos jānoformulē, un ja es varu nedaudz varbūt nofokusēt to jautājumu, ko mēs skolā esam aizmirsuši. Mm-hmm. Es domāju, tieši tāpat kā visur citur mēs skolā esam aizmirsuši, ka lietām, ko mēs sanāk darījām, vai brīžiem mēs turpinām darīt, ir kaut kāda vēsturiskā nozīme un jēga. Un mēs aizmirstam padomāt, kāpēc tas ir radies, un turpinām darīt tieši tāpat pa vecam. Un es saku, ka tas ir tas galvenais uzsvars, ka mēs aizmirstam apstāties un saprast, kāpēc, ko mēs darām. Mm-hmm. Viens no tiem piemēriem, arī, par ko tu stāstīji, ir par to nosaukumu spēku. Mm-hmm, kā tas, kā mēs lietas saucam, kā tas jau automātiski ieprogrammē to saturu. Yeah. Un tu pastāstīji par vairākiem piemēriem, ko jūs skolā esat veiksmīgi mm-hmm. mainījuši, uzlabojuši kaut kāds mm-hmm. process, vienkārši iedodot citu vārdu. Yeah. Kādas vēl tu redzīji, teiksim citās jomās varbūt, kur šī pieeja varētu strādāt? Nospraužot mērķus. Noteikti, jā, nospraužot personīgos uzdevumus, bieži vien tad ir kādam uzdevumam ir daudz, teiksim, apakšsoļu, ko mēs gribam izdarīt, bet iedodot vienu īsu, kas ietver to visu vai to, tā kā, to galveno domu, mums ir vieglāk atcerēties un tā kā sev atgādināt, par ko tas bijis, un es nezinu, zaļš, kas šajā gadījumā simbolizē, piemēram, sebi šeit, varbūt tev ļauj uzreiz iedomāties par to konkrēto vietu, organizāciju un lietu, ko tas apņēmies darīt. Tā kā, jā, mērķi, nosaukumi, es esmu devusi nosaukumu ceļojumiem, starp citu tādā veidā es arī atklāju, nu, kā tu sevi ieprogrammē, jo vienam no Parīzes braucieniem bija devusi nosaukumu angliski gan adventure, piedzīvojums, ko es noteikti Parīzē nebiju ieplānojusi, bet man likās, ka vēc ne. Un tas tiešām beidzās ar skrējienu pēc vilcienu un draudzenes meklējumiem lidostā un veselu virkni piedzīvojumiem. Un tad es sapratu, ka jā, nu, tu vari dot nosaukumu, bet vienmēr esi ļoti, ļoti prātīgs ar to, ko tu esi pateicis. Jo patiesībā tā jau tie vārdi arī veidos. Mēs jau arī šobrīd pieredzam, kā veidojas jaunie vārdi, pašiņš un citi, ar ko nodarbojas arī paši valodnieki, mēģina saprast, kā precīzāk attēlot to, kas tas patiesībā ir. Un tad, kad tu to attēlo vārdā, tu arī viņu arī nosauc un pasaki. Mm-hmm. Tu ļoti interesanti arī stāstīji par dažādām metodēm, ko varbūt no uzņēmumu prakses mm-hmm. jūs esat pārņēmuši skolā. Tāpat ir Scrum metode, ja bija mm-hmm. pieeja kā projektu vadības pieeja. Mm-hmm. Bet vai tas varētu strādāt arī otrā virzienā, mm-hmm. vai ir kaut kas tāds, ko tu labprāt Jā. Redzētu kā uzņēmumu pārņem no skolas? Jā, tas ir mans sapnis, ka mēs patiesībā varētu sanākt kopā gan skolas pārstāvi, gan uzņēmumu pārstāvi un patiesībā kaut ko līdzīgi mēģināsim jau šopavasar ar dažiem entuziastiem izdarīt, jo no skolas noteikti var mācīties, piemēram, stundas plānošana. Kā tiek būvēta stunda, kā tu sagatavo to darbu, lai skolēns ir iesaistīts, kā tu nodefinē mērķi, kā tu saplāno uzdevumus un kā tu dod kritērijus un formālo atgriezenisko saiti. Un tur ir ļoti daudz elementu, kur uzņēmumam noteikti varētu iemācīties. Nezinu, gada plānošana un nezinu, kontrola darbu vai pārbaudas darbu sastādīšanu, mēs varētu nosaukt tos citādāk, bet tā domāšana par to, kā mēs varam mēģināt izmērīt to, ko mēs esam izdarījuši, es domāju, būtu ļoti vērtīgi. Vai arī krīžu menedžments, vai ko darīt, kad tev klasē ir tik dažādi bērni un katrs ar savu personību, kā mēs mēģinām to atrisināt. Tā kā, jā, es noteikti domāju, ka skola būtu lieliska pieredze, kuram uzņēmējam un uzņēmumam, lai iegūtu arī sev noderīgas, nezinu, metodas, sistēmu savā vidē. Mhm. Tu arī pieminēji to, ka, nu, pateicoties strādājot tehnoloģiju attīstībai, mēs vairs nezinām tik precīzi, kāda tā nākotne izskatīsies. Mhm. Kā jūs mēģināt ar šo problēmu strādāt skolā? Kas ir tas, ko jau var darīt lai, jau skolā, lai
to bērnu sagatavotu tai nezināmajai nākotnē, kas kļūst vēl tādu izplūdušāku? Jā, mēs negatavojamies nākotnē. Skolē ir mazliet tā specifiska tā vide. Mēs tomēr vēl joprojām skrienam tā kā nopakaļ uz tam, kas ir šobrīd. Līdz ar to skolai pirmais solis būtu darīt visu to, kas ir šobrīd jau aktuāls. Tas būtu lieliski, ja skola būtu tā vieta, kas radītu inovācijas un radītu nākotni, bet šobrīd tā nav realitāte. Tā kā, tas, kā mēs to atrasinām, mēs neiespringstam par to, kas būs nākotnē. Mēs gatavojam viņš šodien. Un tā mana pārliecība ir, ja mēs skolā radīsim vidi un pieejas un metodas, kas šobrīd jau strādā, un skolēni izejot šodien ārā no skolas un ieejot jebkurā citā vidē, saprotu, ko darīt un jūtas komfortabli, jo viņi jau tajā ir dzīvojuši. Un tā daram gadu no gada, mēs nākotni nevaram nokavēt. Tā ir mūsu tā izdzīvošanas pieeja. Nu, es nezinu, tas piemērs ir, mēs arī lietojam teiksim, mākoni un glabājam visus resursus tur un skolēni ja to tādā pašā veidā lieto. Mums ir atvērtā tipa mācība telpa, kas šobrīd arī ir tendence uzņēmumos un izdaram savus secinājumus un pielāgojam mācību vidē. Mums ir individuālās darba zonas, mums skolēniem ir prakses. Mēs esam sākuši viņiem jau piedāvāt šobrīd pamatskolā. Mums ir projektu pieeja daudzos priekšmetos un ļoti intensīvu projektu nedēļu, kas tieši tagad ir noslēgusies vienkārši izdzīvojot to pašu, ko patiesībā uzņēmumi izdzīvoja jau šobrīd savos uzņēmumos. Tā kā ceram, ka šobrīd nākotni būvēs uzņēmumi un mēs to ikdienā izdzīvojot sasniegsim. Tas, ko tas vēl palīdz, tas ir ļoti satraucoši pedagogiem, kuriem nav tāda pieredze kā daudziem, kas strādā uzņēmumā un strādā uz laiktā pārmaiņu vidē. Mēs no viņiem šobrīd pieprasām neiespējamo, un tas ir satraucoši. Ja man šobrīd pasaka, ka tev tagad jāsagatavo bērns 2030. Gadam, kas patiesībā ir gads, kad mans bērns aptuveni tajā laikā absolvēs. Tā kā es saprotu, cik tas ir svarīgi, bet cik tas ir arī satraucoši, kas man tagad viņam ir jāmāc, lai viņš zinātu, ko viņš darīs tajā gadā. Tā kā, ja mēs skatāmies uz šodien, tad mums ir arī visi instrumenti jau skaidri un varam tikai mācīties no labākajām pieredzēm un ieviest skolām. No tāds ļoti praktisks jautājums. Protams, bērnu vecāki ir ļoti, ļoti svarīga priekš jums auditorija, ar ko jūs strādājat. Un tu stāstīji par tiem jaunajiem veidiem, ko jūs ir metodēm, ko jūs mēģināt pielietot. Un viena no tām ir šīs attālinātā komunikācija caur datoru. Kā jūs tomēr, nu teiksim, ieviešot šīs pētot, jau izmēģinot tās attālinātās metodas, rūpēties par to, lai jūs saņemat atpakaļ to atgriezenisko saiti un lai nepazūst tas klātbūtnes efekts? Mums ir gan. Tad pirmkārt, es nosūtot, teiksim, virtuālās sapulces materiālu, mums ir iekļauta klasiskā anketa, kurā vecāki var sniegt atgriezenisko saiti un arī uzdot jautājumus, un mēs arī uz tiem atbildām. Bet tad virtuālo komunikāciju mēs izmantojam tajos brīžos, kad mums ir informācija, ko mēs varam tiešām tādā veidā arī nodot, kur tev nav jābūt klāt, lai to saņemtu. Kāpēc tev ir jāatnāk, jāieplāno konkrēts laiks, jāsavācās vienā telpā, lai gan tu vari to pašu noklausīties tādā pašā nu, līdzīgā formātā, arī sēžot mājās. Tajā brīdī, kad tev ir ērtāk, varbūt tā ir svētdienas agras rīts, kad tu esi gatavs piecelties un noklausīties, bet mums ir tikšanās. Un tā ir tā atšķirība, ka mums ir tikšanās, tad, kad mēs diskutējam, runājam, mums ir aptaujā, piemēram, rezultātu, mēs jautājam vecākiem, kā jūs skaidrojat šos datus, kā jums šķiet, kāpēc tie ir tādi rezultāti, ko mēs to varētu darīt, vai šīs tikšanās patiesībā mums ir atnesuši daudzus radošus risinājumus un inovācijas. Piemēram, vecāki teica, ka viņi nezin, kā runāt par vērtējumiem ar bērniem. Viņi saprot, ka tas, kā šobrīd tas notiek, nav īsti līdz galam pareizi, bet viņi nezin, kā rēģēt. Un tad mēs sapratām, ka ir jādod pamācību, kā komunicēt par vērtējumus, ieraugu atzīmi, ko man teikt. Pēc tam nākamajā tikšanās reizē šādā pašā, tad, kad mēs trenējāmies, mēs konstatējām, ka vecāki ļoti labi māk runāt par cipariem, ja viņi redz, nezinu, kādam svešam Jānītim tās atzīmes. Viņi prot lietot tos jautājumus un to atgriezenisko saiti un veidot to sarunu. Bet kā tikko tu iedod viņa bērna sekmju izrakstu,
pēkšņi tu esi aizmirs visu, ko tu zini, turpat tikko tu teici, un te tu pēkšņi, kā sportā varbūt seši, kā mākslā varbūt, nezinu, nesekmīgs vērtējums. Un tad mēs sapratām, ka vērtējumi traucē. Un šobrīd mēs esam nonākuši līdz secinājumam, ka bērniem jāsūt uz māju sekmi izraksts, kur viņi paši analizē vērtējumus. Tur ir tikai rakstītais teksts, kas nozīmē, vecāks ir spiests izlasīt to, ko bērns ir uzrakstījis. Tur nav cipara, tur vienkārši ir komentārs. Un tad tev ir daudz vieglāk uzsākt sarunu par to, kā tev skolā iet. Viņi vērtējumus redz e-klasē, un tad tāpēc arī ir jautājums, kāpēc mums būtu jāsūt sekmi izraksts. Kas ir jau redzams, mēs nosūtam to, ko bērns ir komentējis. Jā, mums ir gan vienkārši praktiskā informācija, kas ir nosūtīta, gan arī klātienes tikšanās, kuras tiešām paver jaunas atbildes, jaunas risinājumus tālākai sadarbībai.